Nu, 4272. Parunājam par elektroauto izdevīgumu. Tātad šī mašīna brauc par velti, vai ne? Ja lādē no saules paneļiem savā privātmājā, tad viņi brauc pa velti, ja tu lādē ne no saules paneļiem, bet par maksu, tad principā 100 km tev izmaksā no apmēram 2 eiro, varbūt 3, atkarībā kāds tev tarifs elektroenerģijai, 4, vairāk nekādā veidā. Līdz ar to, no tāda viedokļa skatoties, liekas, ka elektroauto ir izdevīgāk, bet es tev uz konkrētu piemēru varu pateikt, ka izdevīgāka mašīna, tad elektroauto maksā cik? Pieņemsim, tad 15 000 maksā tāds elektroauto, ar kuru kaut kur var aizbraukt. Kaut vai 10 000, labi, lai būtu 10 000, vai pa vidu kaut kādi 12. Tas ir lētākā versija, ar kuru var braukāt pa pilsētu un ap pilsētu, bet ne uz tālajām pilsētām. Tāda ir tā izmaksa, vai ne? Tad, ja mēs paņemam Citroen C5 2013. gada benzīnieku, kurš patērē apmēram 12 eiro uz 100 km, tad, ja mēs tā rēķinam, viņš maksā tikai 3000. Un tas elektromobils maksā 13 000. Un tad, ja mēs atņemam no 13 000 3000, mēs dabūnam 10 000 starpību. Un šeit ir jautājums, ja 100 km maksā 12 eiro, tad cik ilgi mums jābrauc par šiem 12 eiro, lai, tā kā šis te elektromobils par 13 000 un Citroens C3 par 3000, lai viņi nostātos vienādos svaru kausos. Lūk, tad elektromobili ir jābrauc 10 gadus, lai viņa tā vērtība kopējā tātad patērētā elektroenerģija, precīzāk sakot, nepatērētā, pa velti. Bet pats automobils taču arī kaut ko maksā. Un otrā pusē ir Citroen C5 2013. gada. Jā, tur varbūt bišķi aprūsējis, bišķi vēl kaut kas, bet viņš brauc. Un teiksim, ar viņu ir jānobrauc 10 gadus, lai viņš būtu summāri izmaksājis, ieskaitot to degvielas izmaksu, lai viņš būtu izmaksājis šos 13 000. Vismaz tik daudz, cik es braucu. Varbūt, protams, ir cilvēki, kas brauc 4 reizes vairāk nekā es. Katru dienu uz Liepāju, ne katru dienu, reizi nedēļā uz Liepāju, vai 2 reizes nedēļā uz Valmieru, vai katru dienu 60 km uz darbu. Tad, protams, viņiem šis te laiks samazinās. Ņemsim pa piemēru, viņi brauc, teiksim, 30 000 gadā, vai 20 vai 30 000 gadā, tad iespējams, ka viņiem šie te svaru kausi novienādotos 5 gadu laikā. Tātad nopirkt šo elektromobili, kurš brauc pa velti, un, jā, bet tad tu nevar nopirkt pa 13 000 tādu elektromobili, kurš var nobraukt tik daudz. Tad tev vajag elektromobili, kurš maksā vismaz 20. Un atkal mēs nonākam pie tā, ka šie te automobīļi novienādojās izmaksās apmēram pēc 8 gadu eksploatācijas. Un ja tu esi pārliecināts, ka tu ar šo elektroauto nenobrauks 8 gadus, tad izdevīgāks ir Citroens C5 2013. gada benzīns automāts par 3000, jo summā ir tas, ko viņš maksāja, ieguldītā nauda, plus visa nauda, kas tiek iztērēta benzīnā, plus visi ceļu nodokļi un sazina vēl kas, vienalga summāri ir mazāk nekā tas, cik maksā elektroauto, tas, ka viņam tur ir bezmaksas nodokļi, ka nodoklis nav jāmaksā un tā tālāk. Tādam Citroenam nodoklis arī, es domāju, ap 100 kaut kur, bišķi vairāk 130 varbūt grozās. Līdz ar to tā nav milzu summa. Līdz ar to tu saproti, ja tu noliec šādas te divas mašīnas tā kā svaros, tad, teiksim, pēc atkarībā, cik daudz brauc, no 6 līdz 10 gadi ir tas periods, ka tie svaru kausi ir vienādi. Un tad jau tas elektromobils pēc 6 gadiem tikai viņš sāk nosvērt to svaru kausu savā labā. Un tā kā viņš kļūst izdevīgāks. Bet līdz tiem 6 gadiem izdevīgāks ir Citroens. Un šeit vēl nākošais jautājums. Varbūt ir kaut kāda citāda labuma tam elektromobīlim. Min kaut kāda bezmaksas jūrmalas caurlaides, ko es vienreiz izmantoju, man bija jābrauc uz jūrmalu. Braukšana pa sabiedriskā transporta joslu, ko es esmu izmantojis 2 reizes pār Daglavu tiltam, iekonomējot apmēram 15-20 sekundes. Kādam tas varbūt ir būtiski, man tas viss neliekas būtiski, vēl var iebraukt pa velti Vecrīgā, es nezinu, ko tur darīt. Un vēl var apstāties kaut kur Rīgas centrā,
Es uz Rīgas centru nebraucu. Man tur apstāties nevajag. Līdz ar to tas man arī nav izvēles kritērijs. Nu, lūk, un, protams, arī šīs sabiedriskās joslas un iebraukšana Jūrmalā priekš manis arī nebija izvēles kritērijs. Nu, lūk, tad tu saprati. Šeit nav tā vienkārši. Jo, ja tā mašīnas, ja viņas kāds dotu pa velti, uzreiz pa velti iedot, vai viņas abas maksātu, piemēram, 10 000, tad, protams, ka elektromobils būtu izdevīgāks, jo viņam nebūtu jāmaksā par šo patērēto degvielu. Bet tā kā ir kaut kāda sākuma cena šīm te mašīnām, tad viss vairs nav tik vienkārši. Protams, ir arī kaut kāda beigu cena, par ko to pēc tam var pārdot. Varbūt, ka to elektromobili pēc 8 vai 10 gadiem joprojām varēs pārdot par kaut kādu ievērojumu summu, bet tas ir ļoti maz ticams. Līdz ar to, vienosimies par minimumu. 5-6 gadi tas ir minimums, kad elektromobils sāk kļūt izdevīgāks pret Citroen C5, kādu mēs tikko nopirkām par 3000. Redzi, līdz ar to nevar tā vienkārši teikt, elektromobils ir izdevīgs. Un vēl jau tam Citroenam var uzstādīt gāzes iekārtu, ja kāds grib ļoti ekonomēt. Un tad braucot ar gāzi, šis te patēriņš ir, uz pusi lētāks, teiksim tā. Tad atkal palielinās šis te svāru kausu novienādošanās periods. Līdz ar to, jā, es elektromobīlu nopirku ne tāpēc, ka viņš ir lētāks kaut kādā nebūt veidā vai formātā. Es nopirku elektromobīlu tāpēc, ka viņš brauc klusi. Un vēl man patika, ka viņam neskrapš salons. Un klusi brauc. Un tas arī ir viss. Tas šodien ir viss. Cerams, rosināja tev kaut kādas pārdomas, kas ir izdevīgāk. Labi, peace!